Sveicināti skatītāji 5. augustā piekdienas vakarā. Klāt raidījums skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi un šovakar studijā kopā ar jums Zana Birzniece. Sākusies Ventspils pilsētas svētku nedēļa. Pirmais pasākums jau aizvadīts Herberta Dorps muzejā. Par to stāsīsim turpinājumā. Vēl šodien ziņās informēsim par zinātnes centram vīzium aktualitātēm un par COVID-19 statistiku Ventspilī. Jau aizritējis pirmais mēnesis, kā darbu uzsāca Ventspils zinātnes centrs vīzijumu. Šajā laikā apmeklētājs skaits bijis vērienīgs – vairāk nekā 24,5 tūkstoši cilvēku. Un kā skaidro digitālā centra vadība, kas ir šī nama saimnieki, 15%, ja vairāk nekā 2200 apmeklētāji bijuši ārvalstu viesi. Jāsaka, ka jūlijs bija pirmais pilnais mēnesis, tāds kalendārais mēnesis, ko mēs varējām nostrādāt, un jūnijs ir tāda astīta tūlīt pēc atklāšanas. Šiem pusotras mēnesi ir bijuši tādi, es teiktu, pat super intensīvi, jo tas apjoms, kas mums atnāca ciemos un gribēja apskatīties zinātnes centru, tas ievērojami pārsniedzā, jāsaka, pat pozitīvākās prognozes, bet tas, protams, pretēji radīja arī tiešām, kā jūs teicāt, izaicinājumus un papildus problēmas. Un viens no šādiem izaicinājumiem bija apmeklētāja rindas. Mūsu projekta, zinātnes centra projekta veidotāji, nebija rēķinājušies tādā apjomā, jo pirmkārt jau mēs maksimāli aizpildām zinātnes centra šo te ekspozīciju zāli, atrakciju zāli. Un ja mēs strādājot pie projekta domājām, ka tur varētu būt apmēram 130 apmeklētāju vienlaicīgi, kā tāds piepildīt šī zāli, tad tagad reāli tā katru dienu ir no 200 līdz 300. Tā vienkāršā lieta ir tāda, ka no rīta, kad šis centrs pilnībā tiek piepildīts, un tālāk jau apmeklētāji uzturas, pieredze rāda vismaz 2,5-3 stundas. Un tie, kas neiekļūst uzreiz šajā rīta, tajā pirmajā 250-300 cilvēku skaitā, viņiem jāgaida, kamēr paies šīs stundas, un kad kaut kas, protams, kāds aiziet varbūt ātrāk, bet tie nav daudz, tā kā šī rinda virzās tajā brīdī ļoti lēni. Vienkārši fiziski nav vietas. Tas ir arī drošības apsvērumu dēļ. Lielāka kapacitāte zālē uzturēties nedrīkst. Pirmajā zinātnes centra vīzijuma darbības mēnesī bijuši nevieni vien izaicinājumi. Vairāk kārt cietuši arī paši eksponāti, bet problēmas veiksmīgi tikuši atrisinātas. Šobrīd digitālā centra komanda strādā pie elektronisko biļešu izstrādes, kas iespējams daļai atvieglos ikdienu un vairs nebūs jāstāv dzīvajā rindā. Mēs, protams, ļoti būtu gribējuši, ka mēs būtu varējuši šīs elektroniskās biļetes palaist ātrāk un jau tuvo atklāšanai, bet patiesībā sapratām, ka ņemot vērā, ka ir šī situācija ar šīm rindām, ka mums ir jādomā, kā šo situāciju uzlabot un ka savā ziņā šīs elektroniskās biļetes rindu jautājumu patiesībā īpaši neatvieglos, jo vēl vairāk cilvēku paliks ārpus durvīm. Tāpēc arī mēs vienkārši lēnā garā un vēl vienreiz to visu pārdomājot, lēnā garā darbojamies. Mēs patiesībā esam jau gana daudz jau izstrādājuši, sagatavojuši, un tas viss ir jāsaintegrē mūsu mājaslapā un jāievieš. Bet mums ir jāturpina jautājums vēl par to, kā šīs biļetes, cik viņas maksās, kā tiks sakārtot šis finanšu jautājums, kas mums vēl ir caur domu jāsakārto. Šobrīd gan tiek izstrādāti vairāki varianti, kas tiks izskatīti domē. Vītoliņš Iknedēļas presa konferencē komentēja, ka viņa prāt par šādu pakalpojumu biļetēm jābūt dārgākai samaksai nekā tām, kas nopērkams dzīvajā rindā. Skaidrs, ka daudz cilvēku iespējams būtu gatavi maksāt vairāk, bet lai viņi uz garantētu laiku ierodas, it īpaši tie, kas brauc no tālienes un var iekļūt zinātnes centrā. Mēs par to esam daudz domājuši, jo šeit ir jautājums un tā vienkāršā problēma ir tāda, ka ar dzīvo rindu mēs panākam maksimālo apmeklētāju skaitu, jo tikko kāda vieta atbrīvojas, var iet iekšā tas, kas gaida rindā. Bet vienlaicīgi neapmierinātība jāgaida rindā. Un ja mēs gribam garantēt ļoti konkrētu vietu, tad mums ir šī vieta jātur brīva jau iepriekš. Tas arī nozīmē, ka zūd savu veidu efektivitāte un iespējams samazināsies arī ieņēmumi. Kādēļ tas ļoti svarīgi? Tādēļ, ka pašvaldība pašlaik plāno, ka mums nāksies zinātnes centru piedotēt, tā tas, diemžēl, visā pasaulē.
un jo šīs izmaksas nav mazas, un no otras puses mums viens no Eiropas fondu projektiem, no kā tika finansēts, nu, ļoti vairāku miljonu apjomā, paredz, ka mums gada laikā jānodrošina 80 tūkstoši apmeklētāji. Tikko mēs šo apjomu būsim sasnieguši, 80 tūkstoši, tā mēs varēsim deklarēt, ka šis kritērijs ir sasniegts un līdz ar to šī nauda mums būs droša. Vītoliņš uzsver, ka pastāv risks rudenī, jo šobrīd jau COVID-19 statistika un iespējams valdība atkal noteik stingrus ierobežojums izklēts vietas slēgt. Taču, kā skaidro Elīna Kruņkalne, tad biļetēm šobrīd ir izstrādāti vairāki varianti. Idejas tiks izskatītas domas komisijās, pēc tam komitejā un tad domas sēdē. Tiek paredzēts, ka jau septembrī gala rezultāts tiks jau ieviests. Latvijā pieauga ar COVID-19 saslimušo skaits. Vakar no 4667 veiktajiem testiem pozitīvi bija 1605. Arī Ventspilī novērojams krass COVID pacientu pieaugums. Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā aizvien vairāk nonāk pacienti tieši ar šo diagnozi. Es domāju, tas gandrīz katram ir kāds zināms cilvēks, kas ir inficējies pēdējā laikā. Šis paveids, kas šobrīd dominē, ir ļoti lipīgs un parasti masu pasākumiem ir šie tādi uzliesmojumi. Jāsaka, arī slimnīcā ir pacients, COVID pacients skaits pieaudzis, jo ja vasaras sākumā mums bija pat bija laiks, kad bija dienas, kad neviena pacienta nebija šobrīd. Ir pat pagājušajā nedēļā bija virs 10, 11 viena diena. Kas nonāk slimnīcā ar tīri tā pamata diagnoze ir COVID. Bet es uzreiz gribu uzsvērt, kad atšķirībā no iepriekšējiem paveidiem nav šie te plaušu bojājumi, kad cilvēks kļūst skābekļa atkarīgs un nav arī tā, kad bija arī nu, tāda praktiski vesela cilvēka arī nonāca slimnīcā ar jaunu cilvēku ar nopietniem plaušu bojājumiem. Šobrīd vairāk nonāk vecāka gada gājuma cilvēki, kas nav bijuši vakcinēti vai ir zemes imunitātes līmenis vai vispārējais veselības stāvoklis slikts, bet nu, tā pamata diagnoze viņiem ir COVID, tomēr tur augsta temperatūra un dažādas vēl citas blaknes. Mediķi aicina cilvēks būt uzmanīgākiem un katru reizi izvērtēt, vai apmeklēt kādu masu pasākumu ir maz nepieciešams. Ir jāpieņem fakts, ka COVID-19 vēl kādu laiku būs neatņemama mūsu dzīves sastāvdaļa. Šodien, kā arī nedēļas nogalē, tiek svinēta Ventspils pilsētas 732. Jubileja. Pirmo dāvanu šiem svētkiem noorganizēja Herberta Dorbas muzejs Senču putekļi. Šodien šajā mājīgajā vietā viesojās dzejniece Ērika Bērziņa. Tev patīk mazgāt mātus? Man labi ir ar mazgāšanu. Viņai iznāca dzejoļu krājums, mammas dzejoļi, un es tā kā savilku kopā un runājot ar autoru, salīdzināju viņu ar Herbertu Dorbi, jo Dorbi sāka dzejoļus rakstīt tad, kad viņam piedzima meitiņa Izolde un Ērika gluži tāpat, tad, kad viņa ir trīs bērnu mamma, un tad, kad klausoties bērnu runāšanas spriedums, tad viņai to bērnu dzejoļi. Uz tikšanos ar Ēriku ieradās bērnu dārzu Eglīte un Bitīte sagatavošanas grupiņas. Tā kā pērn Ēriks grāmata bija bērnu žūrijas konkursā, iespējams, kāds no šiem sešgadniekiem jau ir pazīstams ar viņas darbiem. Ērika pastāstīja gan par sevi, gan par to, kā viņa sāka rakstīt dzeju bērniem un kā vispār to bērnu grāmatas. Grāmata Mammas dzejoļi aizraus ne tikai bērnus, bet arī pieaugušos, jo tajā ir atspoguļoti dažādi notikumi un attiecības ģimenē. Šī grāmata savā ziņā ir kā ģimenes dienas grāmata, kurā daudzi atpazīst sevi kādā no dzejoļu personāžiem. Meitenes, kurā man arī patīk noskat. Arī tehnoloģija pasaulē var būt sava maģija. Par to varēs pārliecināties 6. augustā lielajā laukumā, kur ik viens tiek aicināts uz digitālajiem svētkiem. Programma šajā gadā solās būt tikpat raiba un dažāda kā iepriekš. Būs mums divi iluzionisti, Edžus un Jurijs Gavrilovs, kas rādīs
dažādus trikus un ilūzijas, lai apmeklētājiem būtu, it īpaši bērniem, būtu interesanti un jautri pavadīt laiku, kā arī dažādās tehnoloģiju darbnīcās būs iespēja baudīt dažādu tehnoloģiju burvību. Sākot ar animāciju filmiņu veidošanu, dažādām radošajām darbnīcām, virtuālās realitātes, spēles un tā tālāk. Tāpat tā mazākajiem bērniem būs iespēja izmēģināt spēkus burulaivu vadīšanā ar dažādām tehnoloģijām. Aktivitātes darbosies no 12:30 līdz 4. Šis ir jau 5. Gads, kad digitālie svētki priecēs ventspilniekus un arī viesus. Tāpat kā iepriekšējos gados, arī šoreiz piesaistīti sadarbības partneri. Ar lielāko prieku piedalās mūsu Daugavpils zinātnes centrs, arī viņi kopā ar mums veidos dažādas tehnoloģijas darbnīcas bērniem. Katru gadu mēs cenšamies šīs aktivitātes dažādot, lai būtu citādākas, interesantākas un kaut kas nebijis. Šogad tā ir maģija iesaistīta. Jā. Un jauniešu māju un Brain Games arī rūpēsies par to, lai jauniešiem un bērniem būtu interesantas aktivitātes. Par lielisku garstāvokli un muzikālo pavadījumu visu svētku garumā gādās DJs Makrē. Aktivitātes digitālajos svētkos visiem pieejamas bez maksas. Šajā nedēļas nogalē atzīmēsim Ventspils pilsētas 732. Dzimšanas dienu. Lai skaisti svētki, baudīsim to, baudīsim visus kultūras pasākumus un par tiem jums stāstīsim jau atkal jaunā darba nedēļā pirmdien. Uz tikšanos! Pašvaldības jā Ventspils reiss informē, no 5. Līdz 7. Augustam būs satiksmes ierobežojumi, kas ietekmēs arī sabiedriskā transporta kustību. Šajā laikā būs slēgta Ostsielas promenāde, tāpēc tiks mainīts maršruta numur 4A kustības ceļš un autobus kursēs līdz pieturai Prāmu terminālis. Sestdien 6. Augustā no 10:30 līdz aptuveni 1:01 dienā satiksmē pakāpeniski tiks slēgts Lielais prospekts, tāpēc iespējama autobusu kavēšanās pilnīgi visos maršrutos, kā arī būs mainīta autobusu kustības ceļi. Tiks slēgts vairākas autobusu pieturu vietas. Autobusu maršruta Tārgales un Saldzenes virsienā minētajā laikā tiks novirzīta pa Sarkanmuižas dambi, bet maršruta uz Galiņciem un Salgu pa Sarkanmuižas dambi un Lāčplēšu ielu. Sīkāku informāciju var iegūt Ventspils reisa mājas lapā un uzņēmumu sociālo tīklu kontos. Darba laikā var zvanīt pārvadājuma daļai pa tālruni 636 22 422.